Swingboard Dual – trenažieres viduklim, vēderam, gurniem un gūžām. Swingboard Dual – tā ir skaista figūra, vesels ķermenis, slaids viduklis. Nostājieties uz trenažieru diskiem, izpildiet ķermeņa pagriezienus pa labi un pa kreisi. Izpildot vingrinājumus, jums ir jāpanāk maksimāla griešanas amplitūda viduklī, kas ļaus sasniegt lielāku slodzi un jūsu ķermeņa muskuļu nostiprināšanu. Swingboard Dual – modelē savu ķermeni ar prieku!